Pret Krieviju ir jāvērš tā, lai tai vairs nebūtu nekāda ilūzija par to, ka kara sākšana Ukrainā bija neapdomīga un Vladimirs Putins zaudēs. Tā ir viena no atziņām, kas izskanēja konferencē Tartu par drošību Krieviju un tās izvērsto karu Ukrainā. Tika spriests arī par nepieciešamību jau laikus domāt par NATO, arī Baltijas valstu drošību un aizsardzību jau pēc kara. Un no Igaunijas ziņo Gints Amoliņš. Šajā dienā Tartu Baltijas aizsardzības koledžas rīkotajā igadējā konferencē par Krieviju pulcējās desmitiem militāru personu un ekspertu, lai apmainītos domām par tālāko rīcību attiecībā pret Kremli, gan par Krievijas izvērsto karu Ukrainā, kur nākamās nedēļas var būt izšķirošas. Nopietnai ofensīvai gatavojas gan Krievija, gan pretuzbrukumam saņemot rietumu bruņojumu piegādes Ukraina. Svarīgi, ka drīz sāksies šķīdoņas. Laika apstākļi kavē smagās tehnikas izmantošanu lauka apstākļos. Tā ir līdzīga situācija, kad Krievi uzbruka Kīvai. Viņi varēja izmantot tikai ceļus, jo citu variantu nebija. Nākamie 2-3 mēneši būs diezgan izšķiroši, jo abām pusēm būs jaunas spējas un abas tās būs gatavas izmantot izšķirošiem manevriem. Daudz runāts par to, ka rietumiem jāsaglaba atbalsts gan Ukrainai, gan stingra noftāja pret Krieviju. Eksperti uzsver, ka Kremlis pārreķinājās un pieļāva briesmīgu kļūdu, un tam par šo kļūdu ir jāsamaksā. Tas ir traģiski, bet skaidri. Putins ir izvēlējies veidu, kādā viņš attiecas pret rietumiem. Un rietumiem viņam ir jāatbild līdzīgā veidā. Tas nozīmē pārtrumpot jebko, ko dara Putins, un mēs to varam izdarīt vairāk kārtīgi, gan militārajā, gan ekonomiskajā, gan diplomātiskajā jomā. Mums ir jāvēršas pret Krieviju tā, lai tai vairs nebūtu nekādu ilūziju par to, ka tā bija neapdomīga avantūra un Putins zaudēs. Vienlaiks jau nepieciešams domāt par drošību un aizsardzības spējām tālākā nākotnē. Mums ir jābūt gataviem ilgtermiņā, ne tikai atbalstīt Ukrainu šajā karā un stiprināt NATO aizsardzības un atturēšanas spējas austrumos, bet arī kā izskatās un ko nozīmē drošība ilgtermiņā, jo starp Krieviju un NATO aliansi un tās dalību valstīm pārskatāmā nākotnē droši vien nebūs nekādu stuvināšanās. Viedoklim piekrīt arī konferences rīkotāji uzsverot, ka Krievija rada tiešus draudus Baltijas valstīm. Mums vajadzētu domāt jau uz nākotni, kas notiks, kad Krievija zaudēs šo karu, kāda būs iekšpolitiskā situācija, Krievija sāks sadalīties pa gabaliem, Krievijā būs haoss, varbūt mums būs jārēķinās ar dažādu veidu grupējumiem, kas varēs centīsies iegūt ietekmi Baltijas reģionā. Jebkurā scenārijā Krievija zaudēs šo karu vai karš turpinās, mums jāfokusējas uz drošības jautājumiem kā pašiem galvenajiem un prioritāriem Baltijas valstīm. Taču konferences galvenā atziņa, kad jau sācies Krievijas pilnapmēra karu Ukrainā otrais gads, rietumi nedrīkst pagurt sniegt militāru atbalstu Ukrainai, jo no tā iznākuma atkarīga arī pārējās Eiropas drošība. Gints Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Tartu, Igaunijā.